Otie to reizi ir labi, ne? Pomidora. Tumsīt neili. Sveiki, es esmu Zane. Esmu Tomas. Un mēs pārstāvam arhitektūras un dizaina fakultāti. Un šodien mēs gatavosim sushi. Jo sushi, mūsuprāt, ir vislabākais ēdens, kas reprezentē tieši mūsu fakultāti. Tas ir precīzs, garšīgs, struktūrēts un estētiski skaists. Arhitektūrā ir ļoti svarīga secība. Mums ir jādomā dažas soļus priekšu. Mums ir ļoti svarīgs plāns. Mums ir ļoti svarīgs plāns, tieši tā. Mums ir ļoti daudz jāgriež makete, un pirmais kurs jau viss ir ap to, ka mēs strādājam ar rokām. Svarīgi tas, ka tev ir komandas biedri, jo projektēšanā vispār nekad projekta neviens nedara viens. Bet tev jābūt arī tādam cilvēkam, ar ko citi grib strādāt kopā. Tātad galvenā doma ir, ka mēs mācāmies viens no otra. Te nav tā, ka ir tikai lases, avokādo vai rīs. Ir balanss, ir noteiktā secībā, noteikts daudzums, dažādas sastāvdaļas, kurš atrodas īstajā laikā, īstajā vietā. Un analīze ir viens no lieliskākajiem veidiem, kā arhitektūrā mācīties, piemēri, skatīties. Un viena no lietām, ko mēs darām, ir, mēs braucam ārvalstu ceļojumus, jeb mācību praksē. Es vajag pārkāpt sev pārkāpt, es arī kaut kādu, ko tādu, nekad nē. Baigi, labai. Ļoti labs. Kaut kāds no 10 zvaigznes. Man liekas, ka tā galvenā feature ir tas, ka tu mācies Latvijā, bet tu nejūties, ka tu esi Latvijā. Jā. Un pasniedzēji, un viss ir draudzīgi, un mēs gribētu laikam aicināt mūsu ģimeni. Jo ar jebkurā valstī, jebkurā vietā iekļauties, būt arhitekti, kur